Re! Viss ēters ir te! Gazprom šodien sāk remontdarbus Krievijas gāzes vadam, caur kuru gāze plūst uz Latviju. Inčukalna dabas gāzes krātuves operators pauš, ka krātuve ar gāzi jau tika piepildīta vasarā, līdz ar to remontdarbi bažas neredzot. Tomēr pārrunāt Gazprom rīcību Inčukalnā šodien bija ieradies aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks, kurš apsver krātuves operatoru iesaistīšanu aizsardzības mācībās. Plašāk stāst Māris Klūga. Gazprom remontdarbus gāzes vadam, caur kuru gāze plūst uz Latvijas dabasgāzes krātu Inčukalnā veiks no šodienas līdz 6. februārī. Kompānija ziņo, ka mērķis ir padarīt cauruļvadu drošāku. Inčukalna krātuves operators Connexus Baltic Grid norāda, ka remontdarbi nekādus riskus nerada, turklāt ziemā gāze Latvijā nemaz neieplūst. Taču ziņa pietiekami satraukusi aizsardzības ministru Ārti Pabriku, kurš šodien ieradies krātuvē to pārunāt. Kā norādīja Connexus Baltic Grid valdes priekšsēdētājs Uldis Baris, Gazprom remontdarbus ar iesaistītajām pusēm ir saskaņojis un tie nekādā ziņā nav pārsteigums. Gazprom veic tāpat kā Connexus savu cauruļvadu regulāru diagnostiku. Pēc diagnostikas tiek konstatēti defekti, kurus ir nepieciešams, kur nepieciešams veikt remontdarbus un attiecīgi tie gāzes posmi arī tiek mainīti. Latvijai kā reiz ir svarīgi, lai šis piegādes ceļš būtu izremontēts ziemas laikā, jo tieši par šo virzienu mēs saņemam gāzi vasarā iepumpēšanai Inčukalnā. Aizsardzības ministrs tikmēr norāda, ka attiecību pasliktināšanās ar Krieviju dēļ energoapgādes drošībā jāpievēršas īpaši. Es domāju, ka mums šī gada laikā vajadzētu arī izspēlēt vienas tādas krīzes mācības tieši arī ar Connexus vadību un kompāniju, lai mēs arī visādās krīzes situācijās labāk zinātu, kā savstarpēji sadarboties. Starptautiskā enerģētikas aģentūra pagājušajā nedēļā vainoja Gazprom enerģētikas krīzes padziļināšanā, jo kompānija nepiegādājot pietiekami daudz gāzes Eiropai. Baris norāda, ka Latvijas gadījumā tas jūtams neesot, jo gāze krātuvē jau iepumpēta. Līdzīgi kā citus gadus ap šo laiku, krātuvē atrodas aptuveni 10 teravatu stundas gāzes. Latvijas patēriņš ziemā ir ap 1,5 teravatu stundu mēnesī, līdz ar to bažu par gāzes apjomu nesot. No fiziskās apgādes viedokļa Latvijā vai Baltijā kopā problēma nav. Protams, ka mums tirgus ir atvērts un līdz ar to arī Baltija ir pakļauta tām pašām cenu eskalācijām, kas ir notikušas visā pasaulē. Lai nepaliktu bez gāzes krīzes situācijā, Connexus līguma ar gāzes tirgotājiem šosezonu nodrošina, ka līdz 1. martam krātuvē jābūt palikušām vismaz 2,4 teravatstundām enerģijas. Māris Klūgainis, Kupšs, Latvijas televīzija.